Ar sauklu, ja grib, tad var aizvadīt jau 7. Vidzemnieku dārza svētki, kuros tika godināti 26 enerģiski uzņēmumi, kurus šī gada Vidzemes stāsta 2018 nominācijai bija izvirzījušas 26 Vidzemes plānošanas reģiona pašvaldības. Šis katrs stāsts ir īpašs, katrā novadā tā var būt ir saimniecība, tas varbūt ir eksportējošs uzņēmums, tas varbūt ir kāds amatnieks, bet cilvēks, kas tiešām ir ar piederību savai vietai, savai zemei, un šogad īpaši, man liekas, ir izteikti tāda sajūta, kad ka visi ir tādi patriotiski noskaņoti. Uzņēmēji atzina, ka šāds novērtējums ir stimuls turpmākajam darbam, kā arī iespēja satikt citus kolēģus un dalīties pieredzē. Es esmu priecīgs par to, ka ir tāds pasākums, ka novērtē cilvēka padarītos darbus, un man ļoti interesanti un gribās redzēt arī daudz šos citus stāstus, kas šeit būs, kas ir tie cilvēki no pārējiem novadiem, kas arī kaut ko interesantu, foršu, jauku un labu ir izdarījuši un sasnieguši. Tā kā jā, pasākums droši vien tik drīz nebeigsies un būs interesants sarunas arī pēc pasākuma. Mums liekas, ka varbūt tas ir tāds avants, ka mēs varbūt saņemam drusciņu par ātru šo te nomināciju. Mēs varbūt neesam nejūtamies vēl tik ļoti līdzvērtīgi citiem, bet katrā ziņā tas ir patīkami un ka mēs esam pamanīti un patīkami arī būt atrasties un iepazīties tuvāk ļoti spēcīgiem interesantām personībām, kas šeit ir nominātas šajā pasākumā. Uzņēmēji nenoliec, ka darbs laukos vai mazpilsētā nebūtu nav vieglākais biznes. Tomēr tas, kurš dara, var sasniegt visu. Tā mana panākuma atslēga, man vienkārši ļoti gribējās to izdarīt, man gribējās sasniegt to savu mērķi, un es vienkārši, neskatoties uz tām visām grūtībām, kas bija, es vienkārši uz to gāju, darīju un izdarīju. Šobrīd ir labi, Eiropa atbalsta ar šiem te platību maksājumiem, ir dažādas iespējas rakstīt projektus ziemas periodā. Es domāju, ka sūdzēties mēs nevaram par uzņēmēju darbības atbalsta formām. Formas ir, galvenais ir jādara. Jāpiebilst, ka 2018. gada stāstu varoņu pieredze apkopota gan video stāstos, kas pieejami vietnē YouTube, gan arī brošūrā Vidzemes stāsti 2018, kuras elektroniskā versija atrodama Vidzeme.lv mājaslapā. Ar katru no šiem iedvesmas stāstiem mēs arī radām tādu mazu video stāstiņu, kas arī tad ir paliekoša vērtība turpmāk gan pašam uzņēmumam, gan pašvaldībai. Reklāmas nolūkos gan reģionam kopumā kā vieta veiksmīgai uzņēmējdarbībai. Dārza svētkos kopā pulcējās no jauna izvirzītie darbīgie uzņēmēji, gan arī iepriekšējo gadu stāstu varoņi, kā arī pašvaldību un citu organizāciju pārstāvi. 7 gadu laikā nu jau apkopoti 182 iedvesmas stāsti. Šis pasākums ir tāds, kas savēd kopā līdzīgi domājošus, liek viņiem arī savstarpēji komunicēt un brīvā stilā, un mēs aicinām uz šo pasākumu arī iepriekšējo gadu stāstu varoņus, šeit ir arī pašvaldību cilvēki, un tādā veidā brīvā gaisotnē mēs veicinām šo domu apmaiņu, šo pozitīvo ideju un iedvesmas tā kā rašanos. Vidzemes plānošanas reģiona sauklis Vidzeme ceļš vada augšup patiešām rosina nebaidīties uzsākt savu biznesu, ticēt panākumiem, iedvesmoties no apkārtējo uzņēmumu pieredzes un neatlaidīgi darboties.